ir. Labi, nestāstīšu, lai nav otrais. Nu, attiecībā uz kopēji uz abiem uzņēmumiem, nu, tur vajag noskaidro, bet tas, manuprāt, ja nemaldos, bija ap 13 miljoniem. Rādio tajā gadījumā būtu 3,8. Tas ir mazāk kā tagad, bet tas ir tāds izdzīvošanas minimums, ja? Pie veiksmīgas koncesijas procesa un tam līdzīgi. Nu, un televīzijā neatceros, cik viņiem bija kaut kādas divas reizes vairāk. Kopā tas sastādīja aptuveni 13 miljonus. To? Jā. Jā, nu, tad 3,8, 8,1 vai kaut kas tāds. Tas ir tas, nu, pie kura vispār ir kaut kāda jēga runāt. Un tad mēs iekšēji varam kaut ko skatīties, vai mēs kaut kur optimizējam un tad novirzam attīstībai kaut kādas naudas vai pamatlīdzekļiem, kuru jau nav, protams. Ja? Tas skaitlis, kas ir... Nu jā, un īstenībā jau toreiz finanšu ministrs un kompānija, nu, nekliedz, ka tie skaitļi ir pārspīlēti un viņi nav pamatot, un tie tika respektēti, un mēs tur tikām ierakstīt kaut kādā gaidītā rindā, vai kā to sauc. Nu, tad pēkšņi tāda notiek mūsu valstī vienmēr, pat treknajos gados. Un tad atnāk ziņa no ministrijas, nu, tur tā 2,1, ja? Nu, manā gadījumā mēs tad ir tā kā viss jāliek uz bremzi, un tad jāslurina konkurss par kaut kādu jaunu kanālu, kuras tur nezinu, tad kaut kādi prātvēderi nāks un domās. Jo pat Arvils, kura vieta neskaidra visā šajā, tomēr, lai nu kā būtu, bet ir uzņēmējs, un arī viņš ir teicis, ka tie līdzekļi, kas ir tur, nu, nu, tas nav nopietni, tas ir pilnīgi kaut kāds cits mēdījis, vai ne? Tā kā, nu, ir jāsagaida galu galā kaut kāds verdikts, un tas ir vistrakākais tā neziņa. Un tad var būt tāds stāvoklis, kad vai nu sabiedriskā apraidīs beidzas ar visām no tā izrietošām identitātes, debašu trūkuma, priekšvēlēšana laika, un tā tālāk sakām, vai arī tas, kas tur paliek, vairs nav sabiedriskā apraida, bet valsts rupors. Nu, nu, ko es tur varu pateikt citu? Bet ir jautājums par tiem 2,1 miljoniem. Tas ir ziņas, kā tas ir dabūts? 25%? Ai, ziniet, ir tik daudz, es varu parādīt dažus dokumentus, cik dažādi ir bijuši budžeti, cik dažādas ir bāzes no 8. gada, no 9. gada, pirmā sākuma no 9. gada, 23. decembra, no šī gada jūlija un vēl tur kādi. Es esmu apnicis spētīt, no kuras bāzes, kuras skaitlis iziet. Acīm redzot, šim skaitlim 2,1 miljonus, nu droši vien, ka ir kaut kāds pamatojums, no kā izejot tas ir dabūts. Tur ir vēl viena cita bēda. Redz, ok, šogad uzņēmums gada sākumā, kā zināt, bija diezgan lielā krīzē. Draudēja maksāt nespēja. Bija zināms parādu apjoms. Parāda bija pār 800 tūkstošiem. Ilgu sarunu rezultātā tika atrast nauda, šo parādu nomaksāja. Šie parādi ir nomaksāti. Nu, daļa ir saskaņotos grafikos un tiek maksāta līdz gada beigām, bet tās ir detaļas šajā gadījumā. Lūk, es pilnīgi saprotu, ka nākamā gada bāzē nu, nevarētu likt iekšā jāries tā ļoti gribēt arī to, kas nu, parādiem bija paredzēts, jo tas būtu tā naivi. Te pašā laikā gada sākumā mēs teicām, ka mums ir tik un tik programmas. Ja? Nu, četras šajā gadījumā. Kuras? Teātris vispārējais. Nu, un ka tas prasa zināmu naudu, kuras budžetā šobrīd nav. Un tad ir jāizšķirās valstī, vai šo produktu apjomu vai pakalpojumu apjomu mazināt, jo naudas te nav, vai to apjomu atstāt un sagādāt tam zinām finansējumu. Valsts izšķīrās, ka šo programmu apjomu vajag atstāt. Ja? Un nodrošināt tam naudu. Nu, jāteic tā. Kas tad tas cits ir, ja ne bāze? Jo valsts ir izšķīrusies, ka šogad mums vajag sabiedrībai iedot tādu un tādu apjomu. Nākamgad tad gadu, nu apvienojieties un tā tālāk. Līdz ar to tas mans viedoklis ir, ka atskaitot parādus rādio gadījumā, līdzīgi arī televīzijas. Un televīzija būtu labāk, jo televīzija jau nebija parādu. Ja? Šos skaitļus vajadzētu tā kā pieņemt pa bāzi. Saprotiet? Un tad no tiem, nu, griezt nos to summu, kas ir paredzēts nākamajam gadam, nu tur tad laikam neko īsti nevarētu izdarīt. Jā. Bet, diemžēl, es nezinu, no kura no šiem daudzajiem pieturas punktiem ir paņemts šis skaitlis. To Finanšu ministrijā došu vien ļoti ātri un veikli izskaidros. Bet tā jau no Finanšu ministrijas vaina. No īstenībā es jūs nekavēju. Jo īstenībā Finanšu ministrijā strādā ierēģi, strādā labi, viņi dara, ko liek. Un ja tagad sanāksim kopā, kā es nopratu, rīt būs tikšanās liela un plaša pie premjerministra kunga. Un tad tur es pieņemu, ka būs tāds scenārijs, kas bieži ir bijis. Nu jā, nauda jau tā kā vajag, nu ko tad finanšu ministrija mums teiks? Un finanšu ministrija ierēģiņu personā, ja tas tā būs teiks, ka nu nav jau vairāk naudīs. Ko es gribu teikt? Tā ir politiska izšķiršanās. Politiska, jūs esat redzējuši tos dažādos stabiņus, kas raksturo 8. un 9. gada izmaiņas. Ja jūs esat redzējuši, tad jūs redzat, ka
var spēlēt tādu spēli un par balvu pasniegt kādu šokolādes tāfelī tam, kurš atradīs vēl kādu iestādījumu, kura samazinājums ir tik liels kā radio un televīzijai. Varbūt kādi pāris pa visu to milzīgo sarakstu ir. Bet ir iestādes un ir programmas un ir funkcijas, kuram līdzekļi ir palielināt. Ko es gribu teikt? Lai izšķirtos par to, ka sabiedriskie mediji vispār pastāv, jā. Nu, tur finanšu ierēģi neko nevar izrēķināt. Tur. Bet jūs zināt, kāpēc jūs rītā ir pēc tam Jā, nu, to es formāli gan zinu, jo ņemot vairāk visu laiku publiskā telpā skanošās spekulācijas. Blablabla. Nē, es mestu pretī citu kārtu. Vispirms es mestu kārtu par to, kāds būs mūsu izejas starts nākamajam gadam. Un tad mēs varam runāt par apvienošanām un vispārējo. Nu, jābeidz tak vienreiz muldēt. Nu, var runāt par apvienošanos, bet vispirms ir jāizdomā, vai jūs godājamies strādāsit tur vēl vai nē. Un tad mēs varam runāt. Nu, es nevaru nekādu plānot. Nu, ko vienos, ja mēs nezinām, cik būs žurnālisti. Tad varbūt jūs nestrādāsit, bet nu, rādio kāds strādās, viņam vajadzēs mācīties arī televīzijā. Līdz ar to, nu, es savā domā prātā prioritātes tādu šādi. Nākamā gada spēles noteikumi, pirmā prioritāte, apvienošanās procedūra, otrā prioritāte. Bet es nelieku to malā. Man viņa nesevišķi patīk tā apvienošanās, jā. Bet laiks diktē savu, un tā tas ir, bet es tos stādītu šādā kārtībā. Tad jātams, es šo kārtību šogad es eju, par to runāt ar Dombrovski, kam patiesībā no sabiedriskajiem mēdījiem viskā būtu jāstāv pa gabalu. Nu, tā ir, diemžēl, skarbā realitāte. Nu, kur tad mūsu starpnieks nacionālā darba televīzijas padoma? Es, padoma ir mans darba devējs. Un vairāk jautājumu nav, jā? Ja? Nē, es saprotu arī padomu. Nu, viņa padoma ir, nezinu, vairāk iemesli dēļ nonākusi tādā kā peramā puikas lomā, vai es nezinu, kā nu to īsti varētu nosaukt. Nu, ko padomu var izdarīt? Tur es nezinu, vai tas ir likums vai kas. Nu, šobrīd norīt tasas diskusijas. Katru dienu ministra kabinetā ir ārkārtas sēdes, kurš priekš par budžetu. Padomas tur nav, jo tur tā kā, man liekas, ir vispār jāuzaicina, jā? Ja? Ministri tur strīdās karsti un asti. Šodien tur dienā lasām, ka radio un televīzijai finansiem klāt neliks, bet vēl noņems nost. Gadījumā, ja kaut ko tādu teiktu, pieņemsim par to pašu izglītības ministriju vai vēl labāk veselības ministriju, ojoj, kas tur saceltos, dažas partijas celtos kājās un teika, ka tūlīt pametīs valdību. Un tā naudiņa tā kā drusk atrastos, kā tas bija veselības gadījumā. Redziet, mums aizmugurē nav tāda spēka, kas piedraudētu celties un iet projām. Nu, tas nozīmē, ka sabiedriskās apraides pamats Latvijā ir ļoti, ļoti nedrošs. Un līdz ar to... Normāli. Tagad šāda situācija ir pilnīgi normāla. Tas sabiedrības, tas pamats ir ļoti nedrošs, no kā atliek secināt, ka arī tā slabētā demokrātija pie mums ir ļoti, ļoti nedroša. Sevišķi gaidāmo vēlēšanu gaismā, kā mēdz teikt.